Parasti tie pūtēji, kas spēlē pie brīvības pieminekļa vai militārajās parādēs, ir nopietni un var šķist pat īgni. Taču svētku reizes ir izņēmums, tajās drīkst arī smaidīt. Tā rīt panorāmai stāsta Nacionālo bruņoto spēku orķestranti, ar kuriem tikāmies, lai noskaidrotu, kāds ir 11. Novembris karavīra acīm. Kareivi norāda, Lāčplēša diena ir viena no nedaudzajām mūsu atceres dienām, kad svinam uzvaru, nevis sakāvi. Plašāk nākamajā sižetā. Nacionālo bruņoto spēku orķestris ir kā armijas un Latvijas vizītkarte. Tādēļ svētkiem jāgatavojas īpaši nopietni, norāda diriģents Dainis Vuškāns. Šodien kareiviem priekšā gan parāde pie brīvības pieminekļa, gan vairāki koncerti. Tādēļ šorīt vēl tiek noslīpētas pēdējās detaļas. Katru gadu mēs šo daudz mīlestību pret orķestri, Nacionālo bruņoto spēku orķestri jūtam arvien labāk. Nāk jau pilnīgi nepazīstami cilvēki no malas, gan Sirmas māmuliņas, gan skolēni un studenti. Mēs arī no viņiem jūtam šo atbalstu, kas ir kopā ar mums šajos svētkos. Marši, tautasdziesmas un dažādas melodijas. Skaņdarbu repertoārs ir ļoti dažāds, bet tomēr muzikālais materiāls tiek apgūts līdz tādai pakāpei, ka nospēlēt to no pirmās nos līdz pēdējai ik viens varētu jebkurā diennakts laikā. Mans instruments, ko spēlē tikai es orķestrī, tas saucās lira. Tie, kas 11. Novembrī būs pie brīvības pieminekļa, tāpat 18. Novembrī, visi varēs šo instrumentu dzirdēt. Jo mana orķestra kolēģi, kas stāv man blakus, jā, tiem jau citreiz sāp jau pilnīgi auss. Iekštāpās spēlējam uz šo instrumentu, uz tubu, kas ir aptuveni 20 kg smagi. Un ārā pasākumos, kā arī parādēs, mēs spēlējam ar šo suzofonu, kas ir 16 kg. Bet nu jau ir, par šiem gadiem jau ir pierasts. Kad skaņdarbi atkārtoti, instrumenti nopucēti, tad pienāca laiks arī tērpu sagatavošanai. Tērps ir viens no galvenajiem. Pēc kā spriež, kāds izskatās pats karavīrs, viss orķestras kopumā. Tā ir armijas seja. Mūsu vienības lepnums, jo mēs viņās prezentējam Latvijas valsti. Man viņi ļoti patīk. Man patīk tāpēc, ka viņi ir karoga krāsa. Tieši tā asins krāsa un zelta pogas. Tas ir tā skaisti, man liekas. Spēlējošie kareivi atzīst, ka viņu dzīves ritējumā novembris ir darbīgākais un ražīgākais mēnesis visā gadā, bet tomēr starp daudzajiem koncertiem, ceremonijām un parādēm noķert svētku sajūtu arī izdodas. Tas nav kā jubilēja pašam vai kaut kāda vienkārši ģimenes svētki. Tie ir valstiskie svētki, kas ir patrioti. Tad mēs esam visi, kas šeit strādājam arī armijā, mēs esam ļoti liela Latvijas valsts patrioti. Tie ir tie svētki, ka mēs varam drusiņi vairāk saliedēties kopā, jo ikdiena ir grūta, tikai negrib cilvēki varbūt aizmirst šajos laikos, ka tajā kopībā ir mūsu spēks. Kreisberga kapša, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.